Tā bija parauga stunda mums visiem. Tā par 9 gadus vecā jūrmalnieka dāvja neprasto glābšanas operāciju, kurai naudu saziedoja sabiedrība un savu artavu deva arī valsts, saka viņa ārsts Olafs Valorāts. Dāvis ir izārstēts un atgriezies mājās. Tagad veselības ministram jātur dotais vārds un jārada sistēma, lai nākamreiz vecākiem nav jāvēršas pie līdzcilvēkiem un retas slimības dārgu ārstēšanu citā kontinentā apmaksāt valsts. Turpināja Kīnca. Kā ciemiņš nekā pacients, Dāvis ar mammu šodien var bērnu slimnīcas durvis. Tieši pirms mēneša, 16. decembrī, viņš devās ceļā uz Ameriku. Tur Filadelfijas bērnu slimnīcas mediķi iesaistījās cīņā par zēna dzīvību, jo viņa diagnoze – reta limfātiskās sistēmas saslimšana – bija mīkla nevien Latvijas, bet visas Eiropas mediķiem. Manipulācija izdevās. Dāvis pat atlaba ātrāk nekā ārsti prognozēja. Tāpēc viņš ir atpakaļ mājās un šodien brauc uz tikšanos ar žurnālistiem. Kamēr viņa dakteris runā par limfogrāfiju un citām procedūrām, ko drosmīgajam puikam veic Filadelfijā, viņš īpaši neuztraucoties par televīzijas kameras spožajām gaismām, Krāsojumā grāmatā pilda uzdevumus un krāso mašīnas. Dāvim uz jakas ir zirnekļa cilvēks. Tas ir viņa mīļākais varonis. Man patīk, viņš šauj tīku un rapo sienām un visu dzird ar no savas galvas. Pagaidām gan Dāvis savas supervaroņa trikus atkārtot nevar, to neļauj veselība. Mēs dzeram zāles, jā, mums ir šprices, to mēs daram mājās, tā kā tā vairāk, nu, tik cik viņš var fiziski izdarīt, tik viņš cenšas, un pat skriešanu mēs vēl pagaidīsim izķiņā. To, kas tieši izraisīja Dāvi saslimšanu, analizējot audu paraugus, joprojām mēģina noteikt Filadelfijas slimnīcas mediķi. Dāvis tomēr gultā pavadīja apmēram 7 mēnešus, un tas nozīmē, ka viņa ķermenim ir nepieciešama rehabilitācija. Tī ir tāda kustība, balsta aparāta rehabilitācija. Un mēs ceram, kad viss būs labi un kad slimība neatkārtosies. Un tā arī prognozēja Filadelfijas ārsti, bet viss tie rokās īstenībā. Dāvim Amerikā vislabāk patika pēdējā diena. Viņš tika uz atrakciju parku. Pēc 7 mēnešiem gultā ar drenām jeb iešūtām caurulītēm vēderā, kas nu bija izņemtas, tas bija kaut kas. Bija daudz spēles, un kur varēja ar tādiem mašīnām braukt, ar pistolēm šaudīties. Un tur varēja laimēt biļetes, un ja tu dabūji baigi daudz, tu varētu laimēt sev balvu. Un tu laimēji? Ko tu dabūji? Dabūju māsai minkstu mantiņu. Lielāko daļu no vairāk nekā 362 tūkstošiem eiro, kas bija vajadzīgi Dāvim, saziedoja atsaucīgi cilvēki. 100 tūkstošus piešķir no valsts budžeta. 43 tūkstošus eiro, kas palika pāri, bērnu slimnīcas fonds sola izlietot citiem, kam ir līdzīga vajadzība, veikt specifiskas analīzes vai ārstēšanu citur pasaulē. Cilvēki ziedoja vairāk, nekā bija nepieciešams, un arī pēc mūsu izplatītās informācijas, pēc valsts piešķirtajiem 100 tūkstošiem, vēl cilvēki turpināja un uzņēmumi vēl turpināja ziedot, ar piebildi, ka nekas noderēs citiem bērniem, tad tieši šādi mēs arī esam nolēmuši rīkoties. Taču notikums ar Dāvi bija arī skaidrs signāls atbildīgajai ministrijai, ka beidzot jārada mehānismus, kā turpmāk rīkoties, ja ir specifiska saslimšana un jādodas ārstēties ārpus Eiropas Savienības robežām, pie kurām beidzas Latvijas dotais finansējums. Ministrs risinājumu redz radot īpašu fondu šādiem gadījumiem. Darba grupa vēl nav izveidota, ministrs sola, ka fonds darbu sāks šogad. Es esmu ministrijā uzdevis izstrādāt šādu projektu, kāds būtu mūsu redzējums, un ar šo projektu es vērsīšos pie labklājības ministra Auguļakunga, pie finanšu ministra Reirakunga. Es ceru, ka mūsu pagājušā gada decembrī panāktās mutiskās vienošanās vēl aizvien ir spēkā, un es ar izstrādātiem projektiem versīšos koalīcijā un versīšu šo projektu uz priekšu. Bet Dāvis pagaidām mācās mājās, lai gan viņš ātrāk grib uz savu skolu un savu klasi un darīt visas tās lietas, kas puikām 9 gadu vecumā ir jādara. Aija Kīnca, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.